Atgādināsim, ka bijušo Latvijas dzelzceļa valdes priekšsēdētāju Uģi Magoni knaba aizturēja 2015. Gadā, kad viņš bija atceļā no Igaunijas ar 500 000 eiro skaidrā naudā, kuru viņš bija saņēmis no uzņēmēja Oļega Osinovska par uzņēmumam labvēlīgiem lēmumiem. Pirmās instances tiesa abus apsūdzētos pilnībā attaisnoja. Tagad lietu skatot apelācijas kārtībā, Osinovska advokāte pieteica noraidījumu tiesnesim Zigmundam Dunduram. Viņa skaidro, ka pašlaik notiek vēl viens kriminālprocess, kurš skar Osinovskim piederošu uzņēmumu. Tās lietas tiesnesis bija lūdzis Dunduram izsniegt šīs lietas materiālus, tādu pašu lūgumu pauda arī aizstāvību un saņēma atteikumu. Tiklīdz šādu pašu identisku lūgumu bija pieteikusi prokurore, tad tiesnesis šo lūgumu apmierināja un prokurore izsniedza tos materiālus, kuru viņi vēlējās dabūt, lai uzturētu apsūdzību. Osinovska aizstāve argumentē, ka tas var radīt priekšstatu, ka tiesnesis izrāda labvēlību apsūdzībai. Tiesas zālē pretējo pauda apsūdzības uzturētājs. Tas attiecās uz citu procesu, jo bija lemts jautājums par to, izsniegt vai neizsniegt lietas materiālus, kopijas nodošanai citam procesam. Tātad par šīs lietas iznākumu tas neizsaka pilnīgi neko. Prokurors gan norāda, ka pirmās instances tiesa nepamatoti sadalīja šos procesus. Vienā, šajā, apsūdzības divām fiziskām personām, otrā, vienai juridiskai personai, jeb Osinovskim piederošam uzņēmumam. Ko izdarīja pirmās instances tiesnesis, viņš nevis pielika jaunai izdalītai lietai visus lietas materiālus, bet pēc saviem izskatiem izkopēja tikai nelielu daļu. Tā rezultātā ir pilnīgi loģiski, ka procesa dalībnieki, kas palika tur, ja, ka viņiem ir svarīgi redzēt, kas ir otrā procesā. Apsūdzētajam Uģim Magonim nav iebildumu pret tiesnesi. Mums jau ir precedents. Īstenībā mēs sākām šo tiesas procesu ar citu tiesas sastāvu, aizgājām gandrīz jau līdz mūsu liecībām un tad vienā brīdī tiesa atteicās no šīs lietas un nāca Dundurkungs un mēs sākām visu no gala. Tiesas kolēģija pēc pusstundas atgriezās zālē ar lēmumu atteikt pieņemt pieteikto noraidījumu tiesnesim. Lēmums atsevišķi nav pārsūdzams. Pilns lēmums pieejams tiesas kancelējā. Sēd turpinājās ar apsūdzēto liecībām un pratināšanu. Uģim Magonim tika jautāts gan par to, kā 500 000 eiro viņš saņēma un kāpēc. Paņemāt skaidru naudu un jums nebija nekādas šaubas, ka varbūt to nevajadzētu darīt liecinieku klātbūtnē vai kā? Tas, ka tas nelikumīgs tur nav, tas bija skaidrs, kas pat jau, ka man pat rāba apturiet nāk. Un man bija apmēram skaidrs, ko viņi domā, un man vajag uzrābēs, bet pateiks no kārtā, man tās noslēpums nav. Tas, ka Gan aizstāvība, gan apsūdzības uzturētājs mums norādīja, ka kopumā lietas iztiesāšana notiek pietiekami raiti. Dāvids Frenfelds, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.